Tchau, Vicente. Chorei. Não, maneira. Choca-me para curioso até 6. Blá, blá, blá. Eu estou dizendo até. Até 6. Ah, apaguei. Tenera. Oi. Os últimos. Paradi, tapete. Estou a ter vindo só que cheio. Os cura. Ira, tapete. Paradi. Estente. Ten. Tur dzeltenais ir, kas man ir apačitāts, ten man ir citādākā krāsa. Un šitas man ir, bet šitas ten nav tas, kurš ir iepakojama. Labi, un tad tālāk mums ir, man ir šitas ten, un šitas. Man ir rozīgais šķirtīvi. Ten ir, un tālāk, tad... Ten ir šitie divi, kur man nav, un ten tie divi, nu, viens, kurš man arī nav. Ā, un nu, jā, tad ir, o, kad tālumā, tad, ten ir cepura, kāda man ir, bet citādā kā krāsā, šitāda man ir, un šitāda, kur, bet citādā kā krāsā, jo tā ir jau šitie iepakojumā, šitāda dzeltena kurpe. Un šitāda kurpe man ir pašai divas. Ok, tad parādīšu ten. Tad ten ir kūka viena, kura man nav. Šitā ir tortes karalīna. Un šitā es nezinu, kas ir. Nu, bet tā ir kūka kāda man nav. Un ten ir tāda, kāda man bijušie. Es to sadevu māsai. Nu jā, tad taisīsim šo paku. Ok. Grūti attaisīt. Ok, ir attaisīt. Pirmā, kur mēs apskatīsimies, būs šitā kartiņa šapkan. Tādā Ten rakstīts šapkins angliski. Tur rakstīts no 5 gadiem un tālāk var spēlēties. Tas nozīmē. Un tad ir visi šapkini, kādi ir nu bija nu, kādas vada. Dabūt. Un otrā pusē arī ir visi šapkini. Ok, tātad kas ir? Tagad mums būs mūsējā šitie ten. Un, bet tur groziņi, kā jūs redzējāt, izkrita. Labi, šitādi zaļi groziņi ir šapkan trešās sezonas. Tātad es nezinu nevienu šapkanu vārdu, bet ļoti maz es zinu šapkanu vārdus. Tātad es varbūt viņu zinu. Šitās ir mans bijušais, kur es atdevu, bet tagad es atgavu apakaļ. Tas ir, ko es saku. Šitāds ir manis māsai, šitāds man vispār nav bijis. Šitāds man bija, bet māsa paņēma. Šitāds man ir, bet citādākā krāsā. Ok. Tad neviena. Un nevirstīt mūsējo kartiņu. Ok, nē. Ne tikai tos. Es jau atstāju. Es zinu, kas tur ir iekšā. Es to tās paņemšu, jo man tāds jau ir. Ok, Dievs. Tad reku. Šitas ten šapkins ir iekšā šitēm. Jo, divi šī ir. Es to zinu. Neticat? Es jums pierādīšu. Tūlītās attaisīsim. Tad. Nu.
tur ir iekšā tas pats, kas šis. Bet tas ir daudz tīrāks. Labi, man jau ir kādi citi un vienādie. Tātad, ok. Labi, šitien es nolikšu visus, kādi šapkeni bija iekšā tajā pakā, un te ne tīra. Šitas bija dzeltenajā pakā. Neizmarsiet to. Es jums parādīšu, ka šitāds tenmats citā kārāsā ir. Redziet? Dažādi ir. Labi. Tad labi. Un tā visi.